Ko čau visiem? Šis ir jau piektais raidījums. Paldies visiem, kas skatās mūs. Tur īšķis par mums. Šodien būs nedaudz savādāks raidījums tādā ziņā, ka viņš būs īsāks un neko jaunu es jums būtībā neparādīšu. Vingrinājumu ziņā neko daudz šodien necelšu, bet es šodien pastāstīšu kādu ļoti citu aktuālu lietu, kas daudziem noteikti interesēs. Lieta tāda, kad treneris sastāda savas treniņa programmas, viņi liek tur audzēkni darīt kaut ko uz 8 atkārtojumiem, citam liek uz 12 atkārtojumiem, citam uz 6, citam liek kardio un tā tālāk. Bet, nu, es šodien pastāstīšu nedaudz, kāpēc tā ir. Un tas galvenais iemesls ir muskuļu šķiedras un kā tās iedalās. Tāpēc turpinājumā es nedaudz izpildīšu arī konkrētus vingrinājumus un arī paralēli stāstīšu par šiem muskuļu šķiedrām. Kas ir un kas atšķiras ar to un tā tālāk. Kopumā cilvēka organismā ir divi veidi muskuļu šķiedras. Vienas no tām ir lēnās muskuļu šķiedras, kuras darbojas ilgāku laiku un ar mazāku spēku. Tad ir arī ātrās muskuļu šķiedras, kuras darbojas ļoti ātri un spēcīgi, taču ļoti ātri nogurst. Vēl lēnās muskuļu šķiedras sauc par sarkanajām. Tas ir tādēļ, ka tajās ir ļoti daudz kapilāru, mitohondriju un mioglobīnu, kas arī tiem piešķir sarkano krāsu. Lēnās muskuļu šķiedras par pārnes daudz vairāk skābekļa, kas arī palīdz veikt aerobu aktivitāti. Saucas valodā varētu teikt kardio. Lēnās muskuļu šķiedras tam arī ir domātas. Un mēs viņus varam vislabāk attīstīt ar skriešanu, lēkšanu, peldēšanu. Visām aktivitātēm, kuras ir ilglēcīgas, kuras būtībā nav tās svarcelšana. Tātad runājot par ātrajām muskuļu šķiedrām, tās arī iedalās trijos veidos, jeb trijos tipos. Pirmais tips ir vislīdzīgākais lēnajām muskuļu šķiedrām. Un to var viegli apvienot arī ar ilglaicīgāku slodzi. Un, lai šo tipu attīstītu, var veikt vingrinājumu ar svaru uz vairāku atkārtojumu skaitu. Otrais tips ir tāds, kurā jau ir mazāk šo te izturības tā kā šūnu. Un līdz ar to, lai otro muskuļu šķiedru tipu attīstītu, ir jāveic vingrinājums kaut kur uz 8-12 atkārtojumiem. Visbeidzot, trešais muskuļu šķiedru veids, jeb tās ir baltās muskuļu šķiedras, kurās ir vismazāk mitohondriju un mioglobīna. Līdz ar to, tās ir viss neizturīgākais, bet viņas ir visspēcīgākās un visekspluzīvākās. Viņas var attīstīt no 1-6 atkārtojumiem. Un veicot uz ātrumu, tas ir visraksturīgāk svarcēlājiem, spēka vīriem, powerlifteriem un tā tālāk. Īpaši, kad vajag celt uz maksimālo svaru, kuru var pacelt. Un šis eksplozīvais spēks ir visspēcīgākais, bet viņam ir vismazākā izturība, jo ja viņu mēģinās celt uz vairākiem atkārtojumiem, muskulis nespēs izturēt vai nu gūst traumu, vai vienkārši nu, viņam nebūs spēka. Tāpēc šodien es veikšu treniņu, kurā es tieši trenēšu arī šīs baltās ātrās muskuļu šķiedras, lai attīstītu tieši maksimālā spēka uz ātrumu. Spiedīšos ar nelieliem svariem, lai nestraumētos, bet strādāšu uz eksplozīvo tieši. Runājot par pašu šo vingrinājumu, es viņu izpildu lēnām svaru laižot lejā. Un tiklīdz pieskaras krūtīm, es eksplozīvi tā kā izšauju viņu uz augšu, kas arī iedarbina šīs baltās muskuļu šķiedras. Tāpat arī par pietupieniem runājot, nedrīkst izslēgt arī šos eksplozīvos treniņus. Laiku pa laikam, protams, tas nav jādara bieži. Un pašā izpildes tehnikā vienkārši lēnu laižamies lejā, sasniedzam šo visdziļāko punktu, kas domāts arī sacensību ieskaitai. Un tad ātri eksplozīvi nesalokotu muguru, ceļamies augšā bez palēciem. Strādājam ar nelieliem svariem, lai nedeformētu mugurkaulu. Nu, tātad šis šodien bija tāds vairāk kā informatīvs treniņš, kur es konkrēti parādīju to, kas man ir svarīgāks, šīs
ātrās muskuļu šķiedras, to treniņš, bet gribētu uzsvērt, kāpēc stāstīju par visām muskuļu šķiedrām. Tas ir tāpēc, ka viņas visas vajag attīstīt vienlaicīgi. Nedrīkst kaut kuras atpalikt vai kaut kuras vairāk. Protams, ir kaut kuras, kuras dominēs, jo katrs sporta veids ir savādāks. Bet konkrēti šī sporta veidā, kur vajag estētiku, spēku, skatu un visu pārējo proporcijas, vislabāk ir trenēt gan ātrās, gan lēnās muskuļu šķiedras. Lēnās, lai, protams, kā mēs visi zinām, iegūt šo procesu, kas sauc stauku dedzināšanu. Un otrs ir tas, ka ir jātīst arī vienlīdz šīs ātrās šķiedras un visi to tipi. Pirmais tips, kas atbild par relīfu, no 12 līdz 15 un vairāk atkārtojumiem. Otrais tips vairāk atbilst masas audzēšanai. Tas ir līdz 8 atkārtojumiem un no 1 līdz 6 atkārtojumiem mēs audzējam spēku eksplozīvo. Cerams, ka šī informācija šodien jums likās interesanta un noderīga. Cerams, jūs to arī varēsiet izmantot savā treniņu pieredzē. Un cerams, ka es pietiekoši labi paskaidroju, kāpēc, kas ir jādara, cik reizes un cik ilgi un kāpēc. Droši varat iesūtīt man vai sportēju mājaslapā vai sporta Facebook lapā dažādus jautājumus, kas jums interesē, kurus jūs gribētu uzzināt, vai kurus jūs nezināt, un, vai kurus jūs zināt, bet daļēji, vai mīti un tā tālāk, jūs varat viņus uzdot man. Un vienā no nākošajiem raidījumiem es centīšu uz šiem visiem jautājumiem jums atbildēt. Un pēc iespējas skaidrāk un saprotamākā valodā jums pastāstīt, kas un kā. Paldies visiem, kas mūs skatās un seko mums. Gaidiet mūsu nākošo raidījumu. Uz tikšanos!